Nu, tad būs tā. Satiesmes ir katrs pārvērsties. Tas būs tāpēc. Bet var redz, šitā te var Doma, ko tad es vēl gribu? Doma, graudi. Graudi jāsāk. Tā samalšana miltos, viņa ir tāda kā saprašana. Ko tad es īsti vēl gribu sasniegt? Kas man vēl pašām būtu jāsaprot? Jā, nu varam arī pēc tam nu, teikt vēlējumu, kā saka, tādu vispārīgu, bet nu, es eksāmens nebūs neprasīšu, kas tev svarīgs ir, kurā jomā, kas tev svarīgs ir, bet nu, pastīsimies uz to savādāk, jo mums nav smags darbs jādara, ja mēs te varam apcerēt lielās dzīves patiesības. Kvieši ir rūdzi baltā un melnā maize. Kurš paņem balto maizi, tad domā par gaišajām. Domā, kurš paņem melno maizi, tad domā, no kā jātiek. Te ir vēl siedoļas. Un kas šitie ir? Kviesis, baltā maize. Melnā maize, kā ir? Nu jā. Mēs tikai spēka un gaišās domas domājam. Pasties, neviena melnā grauda nav, ne? Vajadzējis bez? Jā, viskulks jau. Teica? Jā. Nē, nav neviena melnā grauda. Jā, kur, kā jūs tik ātri viskulē? Jā, kā? Mēs tās maltuvītes personīgi, jā. Mūža tūls no rociņās. Zinu viņu. Kas te nobīrs izaugs? Gribas? Kad es sadrīkst? Tukša bāra. Nu aizdeji paņem vēl vienu, Gunāri. Gunāri, paņem vēl vienu. Viņam tik daudz ar domu, ka vienu vārtu. Nē, domas koncentrējas, tā graudā, doma graudā. Pasties, tādā vējā, palabas aizgāja. Jo tas rudīts ir uz savus un gatavs. Visas aizgāja uz Briseli pelavas. Jā, bet... pelavas visas vējuši uz Briseli aizpūta. Jā, nu tagad vajag mazliet klusu viņu, ja? Aptātē ir grūti, tas ir tas, un redzēt tādu pavisam vielu klusu. Jā. Nu, tā kā 5 minūtītes, ja, lai pa īstām, jo mēs neesam tik daudz cilvēki, lai to vajadzētu saīstināt, lai kaut kādas sajūtas rodās. Lauka sajūtas vai galvenās domas uzspēlde. Ejam cauri visiem saviem dzīves līmeņiem, fiziskā līdz prāta un jūtu līmeņiem. Ko es jūtās gribētu, ko es vēl gribētu? Uzzināt, izzināt ar prātu. Kas man vēl būtu šajā fiziskajā plānā vajadzīgs tāda lieta, ar kuras varu kaut ko radoši realizēt? Varbūt no kaut kā tiešām jātiek ir vaļā, kas man traucē. Ja es netieku vaļā, tad es nevaru tikt pie tā, ko es patiesībā gribu. Man ir mazliet pat dārgs uz tā. Thank you.
Pasakām domu, un tad pārējā visi piebalsēm, vai to, ja? Aiziet! Saules mūžu Latvijai! Vai to! Latvijas kalendāru Latvijai! Vai to! Laikriti! Visas sēnelas prom! Vai to! Latvijā vajadzīga jauna sabiedriskā iekārta – tautisms. Lai top! Lai izveidotos apstākļi, ko? Kad bērni un visi tauta, lai varētu saprast, kāpēc vitāli nepieciešamas šīs mūsu tautiskās tradīcijas, piešķīgas un atdzīvē un dzīves uzlabošanā. Lai vienšai zemē sētu vienu graudu veselu. Lai to! Lai visiem būtu laba veselība. Lai to! Lai katram bediņam būtu vecmabiņa mīļa un vectētiņš. Lai to! Lai visi latvieši atgrieztos mājā. Lai top! Latvijā vajadzīga jauna valsts ideoloģija – latvisms. Lai top! Lai visiem būtu laba veselība.
visiem latviešiem ir kārtīgs darbs latviešiem. Lai top! Lai latvieši viens otru mīl un aprūpē, lai top! Lai top! Visus senču gudrības, lai mēs vienmēr visi zinātu un varētu dodot saviem bērniem, mazbērniem, mazmazbērniem. Lai top! Un to dziedāšanu arī. Top arī. Lai top! Lai cilvēki kļūtu laimīgi. Lai top! Domāsim vairāk par garīgo, par mīlestību, mazāk par bagātību, par naudu. Lai top! Vislielākā bagātība ir mīlestība. Lai top! Sāksim paša sevi un nākošreiz jūs visi paņemiet līdzi savus bērnus un mazbērnus. Lai top! Man vēl 20 gadi jāpagaida. Lai to! Mēs esam pacietīgi. Pagaidīsim! Mēs esam pacietīgi! Mēs gaidīsim! Gaidīsim! Tas tikā! Lai visi latvieši beidzot apvienojās garā! Lai to! Lai vienmēr būtu maize! Lai to! Pašu certa! Lai latvieši kļūst par saimniekiem savā tēvzemē Latvijā. Lai to! Lai Latvija ir brīva un bagāta valsts. Lai to! Lai to! Lai stipras ģimenes. Lai to! Lai top! Lai latviešu sievas ir auglīgas! Lai top! Un lai visur dzimst daudz bērnu! Lai top! Lai latviešu vīrieši arī ir auglīgas! Lai top! Latviešu vīrieši ir atbildīgi! Lai top! Latviešu darīt atbildīgas darbas! Lai top! Lai latviešu mātes audzina dēlus par vīriešiem. Lai top! Par maigiem vīriešiem. Maigiem. Stipriem vīriešiem. Varonīgiem, bezbailīgiem. Un atbildīgiem. Lai viņi paliek šai zemē. Lai top! Lai viņi apprecēs ar latviešu. Lai top! Mēs beidzot būtu saimnieki savā zemē. Lai top! Lai latviešu tīri no krieviem. Lai top! Nu, to gan es neteikšu. To es nemaz arī nevēlos. Lai latviešu kļūtu vienoti. Lai top! Lai latviešiem rodas īsta nauda, ko mēs paši pārvaldam. Lai top! Nu, tad tā. Palaidīšu te aptāk. Liekam visu vienā poduņā, jo šim ir daudz jānobriest, jānokaut. Es jau apmēju, ka esmu grauds. Tas tīri bija kādus no bērnības, no gadu gaidām. Paņemat vēl vienu. Tās ir izsākās. Tev būs jāšķirās no saviem domu draugiem. Marģeri! Nē, tu tikai no dažiem. Jā. Jūtis labi. Jā. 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 Jā
Gan personīgie likteņi iekšā, ja, gan arī tautas. Visi, jā. Viss kopā. Mm-hmm. Nu kā, tad bez personīgā nevar arī tautā. Jā, nekas, jā dod visi. Tev jau virīs biris pa zemi, ko? Jā, viņus apbēdi. Ko tu man tur iedevi zīli? Jā, labi. Labi. Jā, Paldies. Kas tad vēl jākuļ? Tas ir mies. Es visus atdevu, visus izlobītos graudus. Jā. Bieži jādod vīriešiem, lai jau kurbad. Es par alu aizmirsām, ka alu Jā. Daudz, jā, un arī kviešu. A viņiem daudz nedēļ, viņiem tikai drusi.